nopietni Latvijai ir jāuztver Eiropas komisijas pārmetumu par nepareizu noteikumu īstenošanu pret patvērumu meklētājiem. Un cik strikt šobrīd ir Latvijas ne jaunu bēgļu uzņemšanai? To šorīt jautāsim Eiroparlamenta deputātam Nacionālās apvienības pārstāvim Robertam Zīlim. Labrīt! Labrīt! Šonedēļ notiekošajā Eiropadomes sanāksmē Briselē dosies arī Māris Kučinskis. Tieši bēgļu krīze būs viens no jautājumiem un tās risinājumi meklējumi. Premjers atzīst, ka runās ar tulka palīdzību un vispār nu, ir nosacīti jauns šajās aprindās. Vai nebūs kāds komunikācijas problēmas, saskaršanas problēmas tieši kulosarunās? Nu, to es nezinu, bet es domāju, ka nu, tas nav nekāds pārsteigums. Mēs jau to arī zinājām, Māris Kučinskis to atklāti ir teicis pēc pirms nominācijas un pēc nominācijas par premjeru kandidātu, nu jau par premjeru. Tā kā es domāju, tas nav izšķirošais, bet, protams, tas ir plus, tas ir bonus, ja jūs varat komunicēt vairākās valodās ar saviem kolēģiem Eiropadomē, tāpat arī ministru padomēs, kas ir nozarministri, tiekoties ar saviem Eiropas kolēģiem. Bet es domāju, ka tas nav izšķirošais. Izšķirošais ir skaidra pozīcija, un es domāju, ka valdības koalīcija viņa ir attiecībā pret patvērumu meklētājiem, jo migrantiem, kā mēs viņus varētu saukt, jo tur visdažādākā sastāvs ir šiem cilvēkiem, un, kā mēs zinām, īsto potenciālo bēgļu statusu ieguvēju viņu skaitā nemaz nav daudz. Un savukārt par Latvijas interešu pārstāvniecību un runājot, tas, ka Zaļo zemnieku savienībai nav noslēgts līgums ne ar vienu no lielākajām Eiropas politiskajām grupām, un vai tas kaut kādā veidā arī var traucēt šo te Latvijas interešu pārstāvniecību vai sazināšanu? Nē, nu, tas parāda to. Mēs jau esam tagad nu, 12 gadus Eiropas Savienībā, un faktiski mēs savu, teiksim, politisko nacionālu apvienību, pirms tam Tēvzem brīvību, LNNK, mēs gājām uz šo līdzīgi domājušo partiju apvienību, varbūt netika ietekmīgi kā, teiksim, Eiropas Tautas partija vai sociāldemokrātija, jau labi sen, bet tie ir līdzīgi domājoši politiķi. Un ZZS ilgstoši būdams varas partija un iestājoties Eiropas Savienībā nav atradis šādus partners. Bet kas dīvainākais īstenībā, viņa vislielākā pārstāvniecība, teiksim, reģionu komitejā, kur ir Latvijas pašvaldība vadītāja pārstāvniecība, ilgus gadus strādā un gandrīz visi viņi ir liberāļu partijā un tāpat arī Griguli, man kolēģi Eiropas parlamentā. Tad viņiem politiskā ģimene arī formāli neiestājoties, ja tā drīkstēt teikt, ir liberāļi. Kas manā skatījumā, zinot ZZS politiskos uzskats šeit Latvijā, ir, es domāju, ir pilnīgi pretēji ļoti daudzos jautājumos. Tā ir skaitā migrācijas jautājuma. Bet kādā veidā tad tas varētu turpināties? Nē, nu, es domāju, ka tā nevar Eiropas Savienībā, jo jūs tomēr esat patīkams vai nepatīkams esat Eiropas Savienībā, un jūs vadat šo valdību, un esat nozīmīgākais politiskais spēks šajā valdībā, jums ir jāatrod laba Eiropas partnerība. Pretējā gadījumā jums ir slikti, un, teiksim, manā Eiropas konservatīva reformista tajā politiskajā frakcijā ir divi premjeri, viens ir Dēvids Kamerons Lielbritānijā, un otra ir Polijas partija Likums un taisnīgums, kas uzvarēja pēdējās vēlēšanās Polijā. Nu, mums ir skaidri partneri, skaidri uzskati, varbūt, ka mums nevienmēr viņi saskana 100% visos jautājumos, bet katrā ziņā mums ir arī šī politiskā izpratne vienota vairāk vai mazāk par Eiropas nākotni. Tas būs principā pirmais neatliekamais darbs, kas būs jāizdara? Man šķiet, ka jā. Pievēršoties. Citu liberāļiem ir vairāk premjertais, skaitā pašais prezidējušais Nīderlandes premjers ir no liberālu. Pievēršoties tēmai par patvērumu meklēšanu, gan arī statistika pierāda, ka šī te programma svārstās procentu robežās tās īstenošana. Migrācijas komisārs Avramopulis atzinis, ka bēgļu pārvietošanas sistēma pēc būtības nedarbojas. Šobrīd Briselē paralēli kuluāros tiek runāts par citiem iespējamiem scenārijiem, vai visa kārtas tiek likta uz šo programmu un tās īstenošanu? Tur ir vairāki elementi. Un viens šis te pārvietošanas elements pa 160 tūkstošiem patvērumu meklētāju no Grieķijas un Itālijas, nu, tas nestrādā, un Eiropas komisija nevēlās atzīt šo kļūdu, ko viņi izdarīja pagājušajā gadu pavasarī, maijā apmēram, kad viņi iesniedz šo projektu. Un spieda dalībvalsts pieņemt tā saucamās brīvprātīgās kvotas, jo tur ir tik daudz nezinām. Pirmkārt, nevar visus šos cilvēkus reģistrēt. Šie saucamie hotspoti vai šie karstie punkti Grieķijā un Itālijā ir izveidots pa vienam no sešiem katrā no šīm valstīm. Un savukārt, ja tas netiek reģistrēts, tad nevar iet nākošo soli. Otrkārt, šie cilvēki, kuri viņi vēlējās, viņi samaksāja kontrabandistiem, cilvēku pārvietotājiem par ceļu uz Vāciju vai Zviedriju, un viņi nevēlās nokrīt Latvijā vai kur citur, izņemot šos dažus gadījumus. Un nu, tur ir tik daudz cilvēku bez dokumentiem, kas visi uzdodas pa sīriešiem, kas nemaz nav sīrieši.
Un šis pārvietošanas plāns acīm redzot nestrādās. Eiropas komisija esot sagatavojusi, tā sakot, nejaušo sistēmas tādu elementu, ka šie cilvēki nevarēs izvēlēties. Ja viņi tiek reģistrēti Grieķijā šajā nometnē, tad viņus nosūta. Gandrīz viens laimīgais tiek uz Vāciju, otrs nelaimīgais tiek uz Latviju, kas, protams, atkal nestrādā jautājums, kas notiek pēc tam, kad šī cilvēka status tiek vai no noraidīts, tad skaidrs, ka viņš būtu jāizved kaut kur atpakaļam, bet ja viņam nav dokumenta, nezin kur. Un savukārt, ja viņš iegūs šo bēgļu vai alternatīvo statusu, tad viņš vēlētos, protams, momentāli mēģināt nokļūt tur, kur viņš gribēja. Tātad šobrīd nekāda īsta alternatīva pastāvošā. Es domāju, ka Eiropas komisija nespēja pat atzīt, ka šī ir kļūda. Bet pat ja atzīt, ka šī ir kļūda, kas būtu tas mehānisms jūsu skatījumā, kuram vajadzētu darboties? Jūs esat minējis kvazi automātisko bēgļu sadales sistēmu. Nē, tā ir tā Eiropas komisijas, kas tā nejaušā, gan izkā spēja loterē, es ienāku savam man piereģistrē un es izvēlku nelabo biļeti, teiksim, un nokļūstu uz kaut kur tālu ziemeļos, kur es nevēlos Eiropas Savienībā. Bet tas tā vienīgā sistēma, kas man šķiet, ir cīņa ar kontrabandistiem, kur pat pēdējā laikā ir iesaistīts NATO, tad ja tas šis kontrabandistu tīkls netiek izjaukts vai kaut kā sagrauts, tad tas turpināsies pat tad, ja Sīrijā būs miers. Otrkārt, jums ir jāpadara neizdevīga nokļūšana, piemēram, Grieķijā, ja aizvēra Maķedonijas robežu un Grieķi beidzot sāk spiest kaut ko darīt, tad arī skaidrs, ka tas ir signāls visiem tiem, kas ceļo, ka tālāk pa Grieķiju jūs netiksiet un tā nav labs risinājums. Tātad faktiski, es gribat palīdzēt īstiem Sīrijas karā cietušajiem, tad ir jāstrādā ar tiem cilvēkiem, kas nav mulksājuši kontrabandistiem un braukuši pāri, un dot viņiem priekšroku, kas nozīmē, kas varētu izbeigt beidzot šo interesi, maksāt šīm ļoti lielās naudas. Un ceļot, jo ļoti daudz elementu, ko mēs redzējām janvārī, šī patvēra meklētāja plūsma ir stipri vairāk desmitkārt lielāka vai pat vēl vairāk lielāka nekā pagājušajā gadā janvārī. Mm. Un tas interesantais ir, ka tagad ir bērni un nepilngadīgie, kas ir ceļo, kas nozīmē, ka tas ir jauns politisks elements, tā bija arī Austrālijas pieredze. Tas ir ļoti grūts elements un skaidrs, ka šis ir bīstamākais laiks ceļot un tiek sūtīti vieni paši nepilngadīgie bērni, kas nozīmē, ka nu, tā ir plānota rīcība ar konkrētiem politiskām sekām. Diemžēl. Attiecībā par Latvijas nostāju šajā jautājumā, nu, Kučinska valdības deklarācijā ir uzsvērts, ka Latvija ir izsmēlusi savas iespējas uzņemt vēl papildus patvērumu meklētāju skaitu, bet tomēr stingrs, ka nē, arī nav pateikts. Vai tas nozīmē, ka Latvija būtu gatava apspriest jautājumu gadījumā, ja tomēr šāds pavērsiens būtu? Un vienkārši mums to nāktos darīt. Nē, nu iet runa par to, ko mēs runājam, veidojot Nacionālās apvienības pozīciju, veidojot sarunās ar Kučinsku valdību. Tas stingrais nosacījums bija pateikt nē šajā obligātajai pārvietošanas sistēmai, ko Eiropas komisija joprojām ir likusi priekšā gan Eiropas padomē, gan arī Eiropas parlamentam daļa no šiem dokumentiem aiziet. Tātad tam stingrs ne kopā ar Višegradas valstīm, kopā ar Rumāniju un vēl būs partneris, esam pārliecināts. Un tas ir tas skaidrais sarkanās līnijas, kā mums bieži patīk teikt, punkts. Bet tas, kas notiks pa vidu, es domāju, tur ir jāliek maksimāls akcents uz Eiropas Savienības robežu sargāšanu. Jo nu, nav iespējams, es domāju, Eiropas Savienības pilsoņiem, Latvijas pilsoņiem, nu nav saprotam, kā var būt NATO un Eiropas Savienības valsts un robežas, kuras netiek sargāts, vienkārši cilvēki nāk bez un aiziet pat nereģistrēti projām kaut kur citur. Un tas tiek uzskatīts, ka zinot, ka tur ir ļoti maz potenciālie patvērumu meklētāji. Bēgļu status ieguvēja, ko atzina arī beidzot Eiropas komisiju Timmermaņa kungam aizdodoties šajā savu nometnēs. Bet arī šo krīžu risināšanu, robežu stiprināšanu, tas izmaksā dārgi. Jautājums, vai Eiropas ekonomika ir nespējīga šīs krīzes risināšanai, vai mēs neesam jau īsti noslēguši to iepriekšējo eiro krīzes posmu? Mēs esam Eiropas Savienība kopumā, manā skatījumā, šī krīze, nu vai šī bēgļu krīze, vai pirms tam eiro krīze, kura nebūtu nav beigusies, un šodien, starp citu, saimā būs konference lielā saistē. Es arī piedalos šajā par šo jautājumu, tādu starptautisku mērogu par šīm te gan saimnieciskiem jautājumiem, gan arī, protams, politiskiem. Bet es gribētu teikt, ka Eiropa bija ļoti relaksēta, tā atbar pēdējos 10-20 gadus dzīvojusi ar to domu, ka Krievija ir savādāka, ka robežām nevajag, ka aizsardzībai nevajag dot finansējumu, tā skaitā to darīja Latvija. Un beidzot tiek saņemti, varētu teikt, sitieni, ģeopolitiski sitieni, politiski sitieni un parāda Eiropas vājumu. Un es bieži vien Eiropas piesauktām vērtībām īstenībā slēpjās ļoti saprotam politiskā interesi iegūt un saglabāt varu savā
valstī, ko mēs redzam daudzu lielo Eiropas Savienības valstu priekšvēlēšanu situācijās. 17. Gadā būs divās valstīs ļoti būtisks vēlēšanās un vēlēšanās. Un Lielbritānijā referendums lielā mērā ir arī tāpēc, ka Deivids Kamerons vēlējās noturēt savu partiju kopā un ar šo referendumu palīdzību nu, faktiski noturēt varu Lielbritānijā. Bet ņemot vērā, ka viens no risinājumiem, kur dabūt naudu šo te krīžu risināšanai, izskanēja arī, piemēram, degvielas nodoklis. Tā kā pirmais signāls, ka nu, kāda kopēja nodokļu sistēma Eiropa varētu virzīties. Cik tas ir reāli un vai tas pašlaik noņemts? Tur jūs ziniet, ir ļoti politiski grūta situācija ar to, ka vispār nav tāda tieši Eiropas, nu nav valsts kases Eiropas Savienībā, kura ievākt pat tiešo nodokļus. Šis gadījums, tas, ko izteica Vācijas finanšu ministrs, bija zināms, tas parāda izmisuma soli Vācijā, nu pat tūlīt būs martā trijās zemēs vēlēšanas, kas nozīmē, tas jau ir priekšvēstnes nākošā gada no lielajām vēlēšanām, ja tās tiek zaudētas no Kristīgo demokrātu savienības, kas ir Merkeles partija, tad visdrīzākais tur var notikt lielas būtības pārmaiņas pirms nākošā gada vēlēšanām. Un šis bija viens no soļiem, kas parāda tādu Tā ir pseida solidaritāte, un viņa nes ļoti daudz negatīvus aspekts, kā es minēju to, ka tas ir pirmais nodoklis, kas varētu tikt ievākts Eiropas Savienībā. Otrakārt, viņš ir netaisnīgs, pēc savas būtības tik pat labi jūs varat uzlikt. Degviela nav luksus plecis šodien mēs. Tas vairs nav 20. Gadsimta vidus, kurā tikko automašīnas personīgās parādījās, un tad varēja it kā uzlikt arī kā akcijas nodokli. Bet šis ir pilnīgi cits stāsts, un tā ir, tas, manuprāt, tas parāda vājumu. Un, diemžēl, daži Eiropas komisijas pārstāvi arī to ir publiski atbalstījuši. Mazliet arī par citu tematu. Nu, pagājušā nedēļā darba Latvijā sākusi Krievijas propagandas mediju Sputnik versija latviešu valodā. Cik jūsuprāt Latvija šobrīd ir gatava saskarties ar vēl vienu šādu nu, propagandas, varētu teikt, uzbrukumu un vēl vienu mēģinājumu destabilizēt cilvēku prātus brīdī, kad tiešām pārāk daudz šo kairinājumu no ārpuses, kur cilvēki paši ir apjukuši un nesaprot, kam piekrist, gan bēgļu jautājumā, gan citos, gan nu, ļoti daudz jautājumu, kuros cilvēkiem vienkārši nav viedokļu. Un te lūk parādās tāds medijs ļoti skaidrs savu viedokļu. Ja, tas ir ļoti bīstam, un es domāju, ka Latvijai ir jāatrod risinājumu kādā veidā tehniski un arī juridiski to varētu neļaut darīt īstenībā, es saprotu, ka tad, bet tās ir politiskās gribas jautājums. Es domāju, ka to var atrast šos risinājumus. Kāds jo Eiropā, būtu? To es nezinu, tas ir jāizpēta tiem, kas to varētu eksperti darīt, bet šis ir uzbrukums mūsu mediju telpai, jo pilnīgi skaidrs, ka Sputnik ir vērsts ar ģeopolitiskiem mēķiem. Tur ir ļoti daudz nepatiesa informācijas, un tas ir viens no ieročiem, ne pa vēl tas tiek izplatīts tik daudzās Eiropas valstīs. Un beidzot arī, teiksim, Lielbritānijā tas ir kļuvis nopietni pēc tam, kad acīm redzami Sputnik un arī Russia Today, teiksim, kanāli iejaucās šajā Lielbritānijas referendumu jautājumā ar pilnīgi redzamu situāciju. Un Briti, kas vienmēr ir bijuši ļoti liberāli pret tādām mediju vidēm, beidzot saprot, ka tas šoreiz ar šo te Krievijas informatīvo ieroci, ja tā varētu teikt, nav nekādi joki, jo viņi faktiski iejaucās citas valsts suverenās lietās pretēj tam, ko viņi saka paši. Bet jūs esot arī tik ilgi arī Eiropas parlamenta deputāts, vai jums arī nerodas šī iespēja, ka tomēr tā rīcība bieži daudzos jautājumos ir tāda novēlota, vai nesaskarās ar to reālo, ar to realitāti, vai domā, ka tas nokārtosies pats no sevis, ka šī rīcība bieži šajos jautājumos nāk ar tādu, nu, tādu tiešām lielu novēlošanos, kad faktiski jau vairs daudzas lietas nevar sakārtot tā, kā varbūt, ja būtu šī rīcība bijusi sākumā. Ar nogaidošu pozīciju. Es domāju, man jums jāpiekrīt par nelaimi, lai es esmu politikā un arī varētu to mēģināt ietekmēt. Bet skaidrs, ka attiecībā uz to, ka latviešu valodā būs Sputnika, tātad informatīvai mēģinājumi, tas bija pilnīgi skaidrs un bija jābūt, ka tas nav nekāds pārsteigums. Un skaidrai rīcībai vajadzēja būt cita lieta, kā es minēju, teiksim, ar Britu, piemēr, daudzās Eiropas valstīs attieksme pret Krievu mediju iespējām ir stipri savādā. Kad mums bija Eiropas konsultatīva tikšanās pagājušā gada vasarā, mēs izmantojam gan profesionālu žurnalistu viedokli par šo, lai parādītu Vācu, Angļu, Dāņu un citiem kolēģiem, ka, un Beļģu, Nīderlandē, ka situācija pret mediju tirgu un iespējām no Krievijas šiem te informatīvajiem ieročiem, ja tā varētu teikt, ir pilnīgi citas Rietuma Eiropas valstīs un citas šeit viņu interešu zonā pavisam to Krievijas robežē. Tas mums izdevās, manuprāt. Bet vai jūs zināt kādu precedentu, kur varbūt šāda Sputnika versija kādā valstī vienkārši ir aizliegta vai viņi pārstājuši raidīt? Ir atrasti veidi, kā to sakārtot?
Nē, es domāju, ka es nezinu, bet es pieņemu, ka mums ir ļoti profesionāli cilvēki, kas to zina, tā skaitā mediju vidū, jūsu kolēģi. Šeit Latvijā. Jā, kas strādā ar starptautiskā līmenī vienotās žurnalistu organizācijās, un viņi ir ļoti profesionāli. Runājot par jauno valdību, Kučinskis vēlas, lai jauno valdību strādātu kā komanda, un ņemot vērā, ka koalīcija ir tā pati iepriekšējā, vai šis komandas darbs īstenosies, vai tā ir reāla vēlme? Tas, ko Kučinskis izteica, veidojot valdību lietas, šķita ļoti racionāli, teiksim, iepriekš koalīcijās padomes sēdēs tika pavadīts nenormāli daudz laiks par vissīkākiem jautājumiem, kas normāli ir jādara ministra kabinetam un ministra kabineta komiteja normālā kārtībā. Tas, manuprāt, ir jāsamazina. Tas pieteikums, manuprāt, ir labs, Kučinskis, viņš ir pietiekami daudz redzējis gan plusus, gan mīnus pēdējā laika valdībām un kā viņš sadarbojās, teiksim, koalīcijas ietvaros. Tā, es esmu pašlaik cerīgs ar to, ka ņemot vērā viņa pieredzi, ka būs šī sadarbība mazāk resursu patērējoša un labāk rezultāti. Bet, nu, protams, ir zināmas bažas, jo skaidrs, ka, jā, piemēram, valdības deklarācijas sākotnējā versija Real Baltica bija tikai pazudis, teiksim, transporta sektorā, bet viņš jāieliek atpakaļ, kā lielākais investīciju projekts Baltijā tuvākajos gados. Nu, tādas, teiksim, lietas būs jāskatās. Paldies, šajā rītā sarunājāmies. Jāsako līdz, jā, ar Eiropas parlamenta deputātu Robertu Zīli. Paldies, Lēms. Paldies, Lēms. Veiksmīgu dienu.